Ir pusdesmit no rīta šeit Barcelonā, pirmā Mobile World Congress diena. Speciāli atbrauc ātrāk, lai nebūtu jāstāv rindā, lai varētu izņemt savu dalībnieku karti. Pagājušajā gadā 85 tūkstoši cilvēku apmeklēja Mobile World Congress visu 4 dienu garumā. Izskatās, ka mums paveicās, jo cilvēku pagaidām ir gana maz. This is the point of view of the worker. Šis te man nepārāk patīk, nesmuki. Fitbits ir nesmuks. Štāņi skrien visu dienu. Normāls darbs, kā var skriet visu dienu, un tev vēl maksā par to. Gāju meklēt vienu semināru 20 minūtes tvei. Tā kā, zini, tā kā lielā lidostā, bet šis ir vēl lielāks. Bet tu neesi bijis šādos? Nu, es esmu bijis šādos, bet mazākos, bet nu šī tik lielā. Cebitā tu esi bijis? Nē. Šeit ir tiešām tādas inovācijas, un te riktīgi visi mērās krāniņiem. Nu tā, ka maz neliekās. Šeit ir NBC video studija tiešraidi, un tas, tas ir Katalonijas prezidents. Do you want me to help you? Honor 6. Telefons tikpat liels kā iPhone 6, bet ekrāns Honoram ir lielāks nekā iPhoneam. Šitais ir Honor 6 Plus. Šim telefonam ir divi objektīvi. Tātad, kad ir iPhone 6, es gribu kaut ko nofotografēt, es izdaru cik spiedienus? Vienu, divus un trīs. Ar Honor, ja vai kaut ko steidzam nofotografēt, reku tā meiteni, piemēram. Say hi! Yesterday, one of the most interesting things were Huawei, because there was very, very nice clock and the device where you can separate your ear things. I never use that, but I knew a lot of guys who use it. And I never use it because, you know, I'm afraid I will lost it somewhere. And now you can keep it all the time with you. Two in one, and I think quite clever decision. Par ko Arnoldus runā? Par to, ka vakar viņš bija aizgājis uz Huawei press konferences, arī tur bija. World Mobile Congress ir lielākais mobilās industrijas gada notikums jau 25 gadus, un pamēģināsim iekļūt apstīties, kas notiek Huawei press konferencē. Ļoti daudz ķīniešus es šeit redzu, un mēs esam pieejas. Tātad tā kā mēs filmējam, ļoti iespējams, ka mēs vienkārši tiksim iekšā. Displejā tev ir iespēja izvēlēties, es gan nezinu kā, iespēja izvēlēties 40 dažādus šo pulksteņu izskatu. Pulkstenis, kas tiešām izskatās reāli pēc pulksteņa. Visi pārējie Apple pulkstenis, apskatieties, kāds ir tas visnesmukākais, kas tirgu ir, visi pārējie plus mīnus mēģina atšķirties un nebūt līdzīgi, neizskatīties līdzīgi pulksteņi. No visiem vied pulksteņiem, kurus es esmu turējis rokās un pat dažus valkājis, vēl pirms Pebble parādījās, es caur Kickstarter jau divus citus biju iegādājies. Šis, jāsaka, ir pirmais, kuru pat tiešām es redzu, iespējams arī es varētu valkāt un nēsāt ikdienā. Vienīgais, kas man nedaudz patīk, varbūt viņš ir nedaudz biezāks nekā es esmu pieredzis, es tomēr esmu pieredzis pie tādiem plāniem pulksteņiem, bet klasiskiem. Plus viņi ir gājuši tālāk, tātad pulkstenis, kas izskatās pēc klasiska pulksteņa, kuram tu vari mainīt šī 18 mm klasiskā pulksteņa siksniņa, tātad var mainīt arī uz jebkuru siksniņu, kā tev patīk, uz ādas, brūnu, melnu, vienalga. Šis pulkstenis principā aizvieto tev visu šīs te sportu un tavu fiziskās aktivitātes čekojošās rokasprātes, tā mēs varētu saukt, nu, Fitbit un tamlīdzīgi. Ja
ir dienas beigas, gandrīz vai ir neliels sagurums. Konference ir milzīga izstāde, ir liela īstenībā. Tiešām saprot, ka pēc četras dienas tā notiek, jo vienā dienā nav iespējams izstaigāt pat ne ceturto daļu. Es baidos, ka beigās mēs visu neizstaigāsim. Bet, ko es tikko konstatēju, ka pulkstens 5.45, gurnis bija pēc 45 minūtēm, uzstāsies ar prezentāciju, ar runu uzstāsies Marks Zuckerbergs no Facebook. Un to mēs nedrīkstam palaist garām. Ņemot vērā, kāda te ir attāluma, cik ilgi mēs šurp nācām, mums ir 45 minūtes, ejam, mēģinam atrast, kur tas būs jau tagad. Connectivity and using Facebook and our app specifically as well are impacting people. The city Yogyakarta, and there's this village with that functionality, an important product that, and piece of functionality that people want.